Re, viss ēters ir te! Man aiz muguras ir kādreizējais vīna pagrabs un tirgotava. Raidījuma skatītājs uzdod jautājumu, kur jau vairāk gadu garumā ir pazudusi skulptūra, kas rotāja šo te namu. Jau kopš 2018. Gada no šī nama jumta ir pazudusi slavenā tēlnieka Augusta Franca Folca skulptūra Vīrs ar kannām, kas ir valsts nozīmes kultūras piemineklis. Iedzīvotāji ir nobažījušies, ka tikai šī skulptūra nav nelegāli pārdota kādam kolekcionāram. Taču nē, šobrīd tā rotā tēlnieka un skulptūras restaurātora Edvīna Krūmiņa darbnīca. Viņa varēja nokrist, jā, bet brīnums bija, kāpēc viņa vēl nebija nokritusi, jo tur tā... Nu, viņai ir iekšējais karkas, tā kā visām figūram, bet tas karkas vēl gāja caur kāju pamatā iekšā, tur pamatnē. Un, nu, kā jau laiks zobs, tur bija ūdens ticis klāt, un, kad ūdens jātiek pie armatūras, paši saprotiet, sāk karozēt un plēst. Viņa tika saplēst, nu, man atved viņa 4 gabalos to figūriņu. Viņa nebija, kā viņa tagad stāv, tur pamats bija 4 daļās saplīs, un tad, nu, šitā kāja nebija priekšējā, tur tā... Šitā roka bija, bet tā roka nebija. Nu, tur bija tikai drāta palikums. Lūk, kāda izskatījās šī skulptūra pirms atjaunošanas. Tai bija nepieciešama ne tikai restaurācija, bet arī renovācija, jo vairākas detaļas tika veidotas no jauna. Kā jebkur skulptūra, ja tev atved maisā, tad viņi jāsavēt kārtībā. No tev atvest maisā, tad dakteris ar sašūt taču kopā. Katrs mēs darām savu darbu. Viņi tika modelēti. Tā kā mālā uzmodelēt, ņemt formu nost un likt atpakaļ. Nu, redziet, viņš viss ir saplaisājis. Nu, viņš ir... Un tad es te, nu, es saku, es te tā kā narkomāns. Gāju uz aptiekām, pirku spritis tās. Tur tā šķība skatījās, ka es tur lieliem bariem, jo es tur visu laiku viņu injecēju. Nu, viss tās plaisiņas vajadzēja taču kaut kā salīmēt. Tēlnieka darbnīcā šī skulptūra nonāca pagājušā gada rudenī, un jau šī gada maijā bija plānots to uzstādīt atpakaļ, jo restaurācijas darbi bija pabeigti, taču nācās saskārties ar papildus problēmām. Ir tāda situācija, ka Augusts Folts jau savā laikā šo skulptūru veidojot, viņš bija jau paredzējis šos te mehānismus iekšā gan pašā skulptūrā, gan arī uz zelmiņa. Un restaurēt šo te skulptūru, parādījās šīs te mehānisma korozijas, korodējošās pazīmes. Līdz ar to mēs sapratām, ka to mehānismu restaurēt nevar, un šobrīd tas sarežģītības pakāp ir tā, ka viņš ir jāizdomā no jauna, kā tad šo te aptuveni 500 kg smago skulptūru varētu uzlikt atpakaļ. Tur ir zināmas problēmas ar tieši zelmiņa un šīs te skulptūras uzstādīšanas vietas tehnisko stabilitāti, noturību. Un šobrīd ir tāda situācija, kad arhitekts ir izveidojis konceptuālu risinājumu, kā tad šie stiprinājumi mehānismi varētu būt, bet šobrīd tas jautājums ir pie īpašnieka. Mājas īpašnieks dzīvo Krievijā, un jāpiebilst, ka šī skulptūra, kaut arī ir valsts nozīmes piemineklis, tiek atjaunota par mājas īpašnieka līdzekļiem. Kā tēlnieks, tā arī arhitekta, kas pat labāk strādā pie šī nama, atzīst, ka ir prieks par to, ka rīdzinieki šai skulptūrai pievērš pastiprinātu uzmanību un gaida, ka tā atkal graznos 1904. Gadā celto namu. Tas tikai liecina to, ka mums tās kultūra vērtības ir svarīgas, dārgas, un kad šī skulptūra ir bijusi ļoti nozīmīga. Īpašnieks šo visu sedz šobrīd joprojām par saviem līdzekļiem un meklē šos variantus par izmaksām, cik, kā un kur šīs metāla konstrukcijas, kas būs tur aiz skulptūras, kas viņai nodrošinās drošību, izmaksās. Jebkura skulptūra ir skaista, kas ir Rīgā. Nu, tā kā, bet tas ir labi, cilvēki redz uztraucās, jo te mums gribēja tēlniekiem brukt virsū, tad tagad jau sāk interesēties, tad acīm redzot figūras ir vajadzīgas tomēram Rīgā. Nu, un šitā jau nav, te nav neviens viepuls, tas nav nekāds komunists, vai kas, tas ir strādnieks uztaisīts. Tā, es uzskatu, tā ir sociāla figūra, kas mums Rīgā ļoti iztrūkst. Ziemassvētkus mēs varēsim divatā nosvinēt kopā tomēram, ka vēl būs šeit viņi. Tā kā, lai cilvēki pagaida, mums jāņem nākamgad varbūt tās. Nu, kas to lai zina? Arhitekts un sarunā arī ar pašu īpašnieku pārstāvu, mēs esam vienojušies, ka nākamā gada laikā viņi mēģinās šo situāciju atrisināt. Vīrs ar kannām savā vietā atgriezīsies nākamā gada laikā. Precīzāku termiņu mums šobrīd nevar nosaukt,
jo nepieciešams pievērst ļoti lielu vērību vairāk nekā 540 kg smagās skulptūras stiprinājumiem. Jāteic, apskatīt to tuvumā ir patiesa prieks, tāpēc ceram, ka iespējami drīz atkal ik viens no mums varēs aplūkot šo tiešām krāšņo darbu. Kristaps Puriņš, Mārtiņš Avots, 4. studija.